Re, viss ēters ir te! Deputāti plānojuši iepazīties ar ēnu ekonomikas ierobežošanas plānu jau šodien pat, un vairāk par to mūsu kolēģi Madara Līcīte ziņos sarunā ar Mārtiņu Bondaru. Madara, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt. Skatītāji, jā, Saeimas budžeta komisija šodien vērtēs valdības sastiprināto ēnu ekonomikas ierobežošanas plānu un sarunājumus pievienojas Saeimas budžeta komisijas priekšsēdētājs Mārtiņš Bondars. Labrīt. Labrīt. Sakiet, ko paredz šis plāns? Nu, to mēs šodien dzirdēsim, ko viņš īsti paredz, bet, protams, tas paredz ēnu ekonomikas samazināšanu. Un ja mēs skatāmies kopumā, tad, nu, teiksim, pandēmijas laikā gluži tāpatās kā pēc finanšu krīzes ēnu ekonomika pieauga. Un tagad ir jautājums, kādā veidā ekonomikai atlabstot var ēnu ekonomika samazināt un samazināties. Kādā veidā jūs prāt var? Nu, pirmkārt jau, manuprāt, tā vēlme no varas puses vienmēr ir to darīt ar varu. Man jau liekas, ka labāk to darīt ir ar tādiem maigiem instrumentiem, veicinot konkurences attiecīgajās sfērās, panākot to, kad cilvēki pēc būtības labprātīgi maksā nodokļus, un tiem, kas maksā nodokļus, tiem ir priekšrocības. Šī jau gan liels uzsvars likts uz apdokšņālu izskaušanu. Cik liela tā ir problēma? Varbūt kurās nozarēs tas ir izplatītāks? Tā ir reāla problēma. Nu, teiksim tā, ja skatāmies no ēnu ekonomikas, tā ir vislielākā problēma procentuāli. Tā aizņem vislielāko daļu, tieši apdokšņa algas, un kā eksperti saka, tad viņiem tas liekas, ka tā ir būvniecība, tā ir vairumtirdzniecība, tā ir mazumtirdzniecība, tie ir pakalpojumi dažādi, un tas, protams, rada... Ir kāda aprieķina, cik naudas līdzekļi iet garām kasēju valsts? Nu, ja Latvijas eksperti uzskata, ka 25% no iekšzemes koprodukta ir ēnu ekonomika, tad rēķiniet, no iekšzemes koprodukts aptuveni 30 miljārdi, 25% no 30 miljārdiem ir 7,5 miljārdi, vai ne? Un no tiem 7,5 miljārdiem aptuveni 30% iekasējās nodokļos. Nu, tad rēķinam, nu, tas ir 2,2 miljārdi eiro. Jūsu vadītajai komisijai drīz būs jāskat jautājums par azartspēļu faktiskā aizliegšanu visā Latvijā. Kad tas varētu notikt? Tas notiks nākamajā nedēļā. Nu, tas, es nezinu, vai, protams, mēs varam domāt par aizliegumiem. Mēs aizliegsim Latvijā, bet tepat Igaunijā un Lietuvā turpinās spēlēt. Latvijā sāks zelt nelegālais azartspēļu tirgus, organizētā noziedzība. Es nedomāju, ka tas ir tas, ko Latvijas iedzīvotāji vēlās. Vērtēsim, gaidīsim uz komisijas lēmumu. Teikšu paldies par sarunu. Kolēģi, tagad pārts jums. Jā, paldies, Madara Līcīte. Ēno ekonomikas apkarošanas plāns tātad deputāto darba kārtībā, un par to šodien arī plašāk noteikti uzzinās gan deputāti, gan caur to arī, es domāju, ka visi Latvijas iedzīvotāji caur medijiem, protams.